ActivePanel tāfeles virsmā ir iespējams ievietot programmatūras piedāvātos attēlus, kā arī izvēlēties attēlus, kurus lietotājs saglabājas tāfeles failu glabātuvē. Attēlu var ievietot, nospiežot uz fotogrāfijas ikonas. Šeit vispirms tiek piedāvāts ievietot attēlus no mapes, diagrammas un veidnes. Visām ActivePanel tāfelēm būs pieejams šeit redzamie attēli. Šeit var atrast, piemēram, dažādas tabulas un diagrammas. Lai tāfelē ievietot kādu konkrētu attēlu, atliek tam pieskarties. Ievietotajam attēlam var mainīt izmēru un novietojumu, atlasot izvēlēties rīku un velkot ar diviem pirkstiem. Attēlam var zīmēt pa virsu, izmantojot anotācijas rīkus. Attēlu no tāfeles var noņemt, to pieturot un tad pieskaroties atkritnes ikonai, kur parādījusies attēlu centrā.